Līdzinējā kārtība paredz, ka to, cik daudz nopelnīs skolotājs, ietekmē kā skolēnu skaits katrā skolā, tā arī pašvaldības lēmums, kā valsts piešķirto naudu starp savām skolām tā sadalīs. Turpmāk valsts maksās par programmām, kas izpildīs optimāls klases kritērijus, un summa, ko skola saņems, neatšķirsies no tā, vai klasē ir piemēram 20 vai 23 bērni. Tāpat pašvaldības vairs nedrīkstēs pārdalīt naudu starp savām skolām, subsidējot mazākās skolas. Šobrīd mēs redzam, ka katra viena bērna svārstība ienes ļoti lielas pārmaiņas, un tādēļ te ir izveidota gan buferzona attiecībā uz optimālo klasi, gan laika periodu, kurā notiek kaut kādas pārmaiņas, ka šis darbs ir plānojams un paredzams, plus tomēr tas ieskicēja gan mazās, lielās un vidējās klases. Optimālo klašu kritēriji gan pamatskolas, gan vidusskolas posmā ir vienādi. Grafikā redzam, ka par mazu klasi uzskatāma klase, kurā mācās 16 vai vēl mazāk bērnu. Par vidēju ar 17 līdz 24 audzēkņiem, bet par lielu klasi var uzskatīt tādu, kurā ir 25 un vairāk bērni. Pamatskolu programmās, kur skolēnu skaits klasē nesasniegs 16 bērnus, valsts pedagoģu algas apmaksās tikai daļēji, otru pusi summas liekot maksāt pašvaldībai, sliktāk vidusskolām. Tur gan ir paredzēts, ka izglītības iestāde neatbilst šiem kvantitīviem kritērijiem, arī ar pieļaujamo novirzi, kas ir savukārt 7-12 posmā 10%, tad valsts budžeta finansējums pedagoģa atalgojumam netiek piešķirts, bet visas programmas īstenošana jāfinansē no pašvaldības līdzekļiem. Tais jaunais pedagoģu modelis nav viss balstīts uz programmām, kā tiek informēts. Tas ir tāpat uz skolēnu skaitu, uz klašu komplektiem. Pēc 9. klases, kur paliks bērni, nav atrisināta profesionālās izglītības kapacitāte. Sarunas ar pedagogiem un pašvaldībām ministrija turpinās nākamnedēļ, bet jauno modeli plānots ieviest no nākamā mācību gada. Vitāns Stratelovs Perševics, Latvijas televīzija.